Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu par dzīvi. Modes izdevumu Elle Vogue Marie Claire supermodele. Karlīna Caune. Nu, sveiki, Karlīna Caune. Meitene no žurnāla Vāka. Sveiki. Klau, nu, trāpīties Latvijā žurnālā Vāka, nu, meitenēm vietējām Latvijā noteikti arī liela lieta, bet tev trāpīties uz Latvijas žurnālā Vāka, tas tagad nesen noticis Santā, tev, laikam, tas tāds, nu, ļoti mazāka dzīves epizode, vai daudz mazāk tev tas satrauc vai interesē, ne? Es nepiekrīstu tam. Katrs žurnāla Vāks, katrs darbs, ko es daru un sastrādājos ar cilvēkiem, man ir ļoti, ļoti īpašs. Es esmu, kā saka, tikko samērā nesen atgriezusies no māmiņa atvaļinājuma, kas man tiešām lika deva iespēju novērtēt to manu iespēju strādāt ar cilvēkiem. Un šis Santas Vāks man ir īstenībā ļoti, ļoti, ļoti īpašs, jo žurnāla redakcija atļāva man izveidot savu tīmu, ar ko sastrādāties, un deva mums tiešām zaļo karti izveidot gan konceptu, gan stilu, un man bija ļoti, ļoti liels prieks sastrādāties ar ļoti, ļoti talentīgiem jauniem cilvēkiem iekš modas industrijas Latvijā. Tad šis vāks būtībā tev asociējās ar brīvību, jo beidot tev nu, nebija jāklaus citiem, tu redi arī tā, kā tu gribi. Nu, savākt visu tur grimētāju vai kaut kostīmu ar fotogrāfu, vai kas tev tur vajadzīgs? Jā, nē, es, nu, pavisam noteikti, bet tas, kas man visvairāk asociējās, kas manuprāt, trūkst vispār Latvijā mūnas industrijā, ir kaut kas svaigs un
kaut kas, kas nav bijis, un, protams, viss, kas ir mainījies ir pēdējo gadu laikā, un jaunas lietas un jauni cilvēki nāk un parādas, ko viņi ir spējīgi, bet man vēl aizvien izteikti liekas, ka tieši jaunajiem, gan dizaineriem, gan hair and make-up, vizažistiem un frizieriem un fotogrāfiem ir tomēr ļoti, ļoti šauri iespēja ietikt šajā tiešām nu, tā visā industrijā, mazajā vai? Nišā Latvijā. Un attiecīgi man tiešām bija ļoti, ļoti liels prieks, ka es varēju sastrādāties ar tiešām cilvēkiem, kas, manuprāt, strādā pasaules līmeņi. Sanāca labi, es apmierinātu. Jā, ļoti, ļoti. Man vairs nav nozīme. Man paskala bija jautrs process un pa pašiem labi. Bet nu tu, man liekas, esi tik uz tajā bērnu kopšanas atvaļinājumā agrāk nekā vispār jebkuru nu, jaunu sievieti, kur vispār par to vien domā, kā kļūt māte. Un tavā industrijā taču vispār cilvēki, man liekas, bliež, kamēr var. Un nu tā kā krīt, nu tā varbūt domā par bērniem. Tu esi darījis pilnīgi šķērē otrādi. Tas man vienmēr nav raksturīgi. Man ne. Jā un nē, es varu piekrist, varu nepiekrist, protams, ir mēs skatāmies vispirms uz to vecumu, kategoriju, bet manā industrijā ļoti izteikts ir tas, ka es tāpatās kā lielākā daļa modeļu sāku šo karjeru ļoti agrā vecumā, kas arī liek tev pieaugt daudz fiksāk. Attiecīgi... Tad tas tāda pusmūža modeli, ja var teikt, jau pusceļās pensija. Man ir vēl pāris gadu palikuši, un tad nākamā lieta. No tā viedokļa pašā laikā. Man ļoti patika tavs salīdzinājums, ka tu teici, ka teva vīru štīmē tā kā rāvēslēdzēm divas pusītes. Tas bija tik ļoti no modas industrijas un tik tēlēni reizē. Es domāju, ka Imants Dziedons tev iedot balpu šo līdzību. Kur tu rāvi tādu salīdzinājumu? Baigi labais. Nu, tu taču tā arī jūties ikdienā tā kā ar vīru tā kā divas rāvēslēdzē pusītes? Jā, pavisam noteikti. Mēs Nu, cik banāt tas var izklausīties, pabeidzam viens otru teikums. Mums ir tas viens vilnis, un mēs viens otru jūtam un varam noķert un izbalansēt. Ja viens ir tur satraucies vai kreņķīgs vai ko, tad otrs vienkārši paņem un dara un you know, liek 150% uz tā otra vietā. Un viss ir tā organiski un dabīgi un patīkami un ir forši. Bet jau laikam vieglāk nekā kādām dziedātājām, nu tur dziedātāji varbūt estrādi dziedātāji neiespringt rādīt, ka viņi ir precējusies, un varbūt daļa fanu tā kā novērstos jau aizņemta. Bet tavā profesijā nav tik svarīga, un tu nezinu, kas tu tāds esi un ko tu vispār dari, vai tev vispār ir ģimene, viņi redz tikai bildi žurnālā vai reklāmā. Jā, bet par cik šī industrija ir tiešām ļoti izteikti ievērsusies iekš sociālajiem tīkliem, ir vairāki PR speciālisti, kas ir ieteikuši daudzām modelēm nelikt bildes ar draugiem, bērniem, vīriem, un kā viņi to saka, neviens taču, tu taču neiedomājies savu sapņu māju un kādu citu, kas tur dzīvo. Ko es varbūt saprotu no marketinga puses, bet tā ir mana dzīve, un tas, kāda es esmu darbā vai tas ir žurnāls, vai katalogs, vai tas ir modes šovs, tā esmu es, un tā mana lielākā vērtība ir tā mana ģimene, tie cilvēki, kas man ir apkārt, kas man dod spēku, kas ir izveidojuši mani par tādu personu, kādu es esmu. Attiecīgi, varbūt kāds, kas skatās bildi un kas man nezin, viņš jau nezin, ar ko es esmu precējusies un kāds ir mans bērns un kāda ir mana drauga un pārējā ģimene, bet katra bilde viņa ir personīga. Tu ieliec tomēr to savu enerģiju un to savu spēku, kamēr tu strādā un bildē un tas atēno. Tas ir jautājums, kurš to redz un kurš to neredz. Bet no kādas ģimenes tu patinās? Tu saki, man ir ģimene, bet tā ģimene, kas ir aizstēvis iepriekšās paudzes, kādi tie cilvēki varu tos var noraksturot? Es nāku no ļoti, ļoti fantastiskas ģimenes, kas ir, nu mēs visi ļoti atklāti sakam, kad mēs esam paši visi pustraki, bet
Tiešām, es esmu uzaugusi tādā milzīgā sirsnībā, kur viens par otru rūpējās un konstanti ķircina viens otru, izjokojot. Tiešām ar smaidu pa dzīvi, caur visām situācijām un mācīt, izbaudīt to momentu, kas ir dots un nedomāt par lietām, kas ir mazsvarīgas un tāpat tās var pazust sekundes simdaļā. Māsas brāļi? Jā, man ir 5 māsas, 4. Kopā 5? Mēs esam 5 māsas kopā, jā. Tā kā... Bet tu esi viena aizgājusi šajā rodā? Godīgi sakot, nē. Mēs esam, jau 3. Aha. Pamazītiņam. Nu, tur gan tēc, varbūt lepnus, ka sanākušamas 3 tik smukas, ka visiem patīk viss bildē, ne? Jā, viņiem savs rožadārziņš. Skaisti. Klausi, bet fotogrāfi laikam ir panākuši, ka pie katras bildes liek klāt, ka viņi to ir bildējuši ar modelēm. Tas arī ir tā, ka var pierastīt, ka viņi te ir tajā bildē redzami. Ja viņi joprojām ir anonīmas. Es tajā biznesā neesmu sekojis. Tas ir ļoti atkarīgs no, žurnāla. Ir žurnāli, kas vienmēr to raksta, žurnāli, kas neraksta. Tas tiešām ir atkarīgs no redaktora. Nu, tev tas neuztrauc. Nav tā, ka žēl, viens nezin, ka tā ir Karlīna. Ai, vienkārši kaut kā nogrimē un sabildē. Tas nav svarīgi. Nē. Nu, labs klausimies nākamā dziesma. How was I to know you just come along? Lips like they be singing sex stop strawberry song. Just fuck my life up. Never heard it coming, thought he's just another woman with a shotgun in her hand. Fuck my life up. She's a bass, she's a beat, she's a rhythm, she's the band. Just fuck my life up. And a girl so fine, but she wanna scream hallelujah. Like spider milk. And I never heard the warning when I woke up in the morning with my sunshine on a drip. But she's my rock, she's my bud, she's tequila, she's the trip. And the girl, so fine, makes you wanna scream hallelujah. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Modes izdevumu Elle Vogue Marie Claire supermodele. Karlīna Cauna. Karlīna, man tev viens ļoti praktisks dabas jautājums. Cilvēki šajos laikos stāst, ka tu tie lielie modes zīmotas, tāds štruncieni ir, vai ģērties tā pieticīgi un kaut kādu vietējo ražotāju drēbēs. Bet man tādām vecam īgņam vienmēr liekas, ka tie lielie ražotāji, viņi taču tomēr tādi čakli un kārtīgi taisa un nekas nejūk ārā. Tu mēģini atbalstīt to vietējo ražotāju un tas viss kaut kur izjūk pa vīlēm, sašķīst, kaut kur sašķiebies un nav izmazgājums. Kā tur ir ar tām lietām? Kur ir izturīgākas tās? Jaunie censoņi, kas taisa mazliet, vai tie, kas ražo gadiem ar lielu labu vārdu? Nu, neviens, ne otrs, kokam ir divi gali, gan no lielajiem, kā tu saki, cītīgajiem, ko visi zina, arī tiem ir diezgan briesmīga kvalitāte bieži vien, un attiecīgi arī ļoti sliktas morāles par to, kā viņi izveido drēbes,
Viņas tiek krāsotas Bangladešā upē, un vietējie bērni peldās taķisā ķīmijā. Nu, tādas situācijas, tas nav tikai ātrā mode, kas kurai neinteresē, un viņiem galvenais ir uztaisīt ātrāk un lētāk, bet, diemžēl, arī lielie un slavenie modes nami ne visi piedomā, kā viņi tās drēbes ražo, un kas attiecīgi, no, manuprāt, ir ļoti skumšs aspekts. Bet ņemot vērā, teiksim, to zināt? Cenu, cik maksā. Bet mēs esam droši par to, ka mums kāds ir pasniedz šos faktus par drēbu krāsošanu Bangladešas upē, ka mēs zinām, ka tā tur ir, tas ir kaut kāds konkurentu vienkārši nomelnojums. Kā mēs esam zināt, ko viņi tur dara? Pēc kā, lai es izvēlos drēbes, tad? Es domāju, ka jāizvēlās drēbes ir pēc tā, ko tev sirdsapziņa saka. Attiecīgi, tu pats vari, kā saka, internets ir plaša vietne, uztaisīt savu research un to visu izpētīt. Un, ja tev tas ir tiešām svarīgi, ir ļoti daudz fantastiski, arī šeit pat Latvijā ražoti, un gan vairāk gan sievietēm, uz drēbju ražotāji, dizaineri, kas veido conscious kolekcijas ar recycled un dabīgiem materiāliem, kur visi procesā no idejas par šī apģērba izgatavošanu līdz tam brīdim, kamēr tu viņu uzvelc mugurā, ir tiešām novērtēti, viņiem ir pienācīgi samaksāts par viņu darbu. Un tā ir, manuprāt, nākamā lieta, kas tiešām pārņems modes industriju. Jo, man liekas, mūsdienās cilvēki sāk palikt daudz ieinteresētāki un apzinās vairāk to mūsu cilvēces ietekmi uz dabu, uz kādu ir ietekmi visai ķīmijai, visam mūsdienu dzīvesveidam, uz mūsu ķermeni, kā mēs jūtamies, kā mēs kustamies un kas ar mums notiekās. Bet ja jau mēs tiešām ņemsim vērā šo tavu pareģojumu, nu reāli tiešām visu izpildīsim, mode beigsies. Es taču varu nopirkt metalu, kas mēs visu mūžu. Es varu nopirkt zāpuks, kurš divreiz aizvod pie kurpnieku un nonesā 40 gadus un nepirkšu vairāk neko. Ko tad? Nē, tas nenozīmē to, ka tev būs viens mūžīgs metals. Nu, ļoti izturīgs drēbes. Nē, es jau nesaku, ka viņš būs ļoti izturīgs un ies cauri ugunim un ūdenim. Bet es vairāk runāju par to, kā viņas ir ražotas, no kādiem materiāliem. Kas viņas ir ražojis un Bet tagad viņas nodilst un izšķīst, tas tev nav bēda. Mainām, ņemam jauns, būs labi. Kaut kur tā vecā lupa tur jāmet ārā, vai man, nezinu, biksēm saplīsa vīles, taču dabūšu mēs tā ārā. Tad viņas kaut kur mētāsies pa pasauli tās manas vecās bikses. Tas nebūs atkal baigi ekoloģiski. Nu jā, bet ir ļoti daudz, teiksim, tas pats H&M, viņi pieņem vecās drēbes un sūta tālāk uz, es neatceros vārdu uzņēmumam, bet ir trīs lieli uzņēmumi Eiropas Savienībā, kas iepērk vecās drēbes un attiecīgi pārveido šķiedras dažādos citos jaunos audumos vai skatās, kas vajadzētu uz second handu. Attiecīgi Es šī tā nebija dzirdams, izklausās diezgan jauki, jo nu, man jau pirmkārt jau būtu miers, ka man tā lupat pa māja nemētājs viņa neietūcīm izkastē. Nu, ja viņi tur tie, tas veikals var būt blēdās un pēc tam kaut kur viņas kuri, nu, tā ir viņas sirdsapziņa, bet es jums varu reāli viņiem atstāt. Es zinu, ka es nepiesārņoju gluži pasaulu izkastu ar jaunām lupatām kaut kādām. Tieši tā. Tāpēc arī ir daudz, man liekas, jaunu ļoti interesantu kampaņu tieši par to, arī tie paši H&M, kas ir ātrie, kā saka, ātrās modes uzņēmums ir izveidojuši vairākas kolekcijas, kur viņi strādā tikai ar recycled materiāliem. Viņiem ir conscious exclusive, kur viss ir ar to, un arī ar premium kvalitātes. Nu, graznēs galas, jā. Jā, attiecīgi ar domu par to, ka mēs pērkam mazāk, mēs sakrājam, mēs investējam, un mēs nopērkam kaut ko mazliet vairāk iznībā, krietni kvalitatīvāku, un lietojam viņu ilgāk tā vietā, lai nopirktu 3-4 bikses, mēs nopērkam vienas, kas mums kalpo, kas izskatās labi un forši.
Tas jau būtu jauki, taču nu vecos laikos cilvēki arī nepirka tik daudz drēbju un kaut kā visu mūžu nostaigāja. Vienīgais, ka tad tev būtu jāfačējās tam kalendāram vai tam katalogam daudz retāk, tad, kad mums tās bikses nodilta reizi 4 gados, nevis katru pavasari jaunu modu, ne? Moda apstātos tā industrija. Tā industrija kaut kā iet baigi pretī tam, lai mēs būtu ilgtspējīgi, ne? Bet, manuprāt, industrija ir ļoti mainījusies, uz teikšu, pēdējo 20-30 gadu laikā. Un, ja mēs skatāmies atpakaļ uz žurnāliem no 90. un 80. Cik tiešām pasakaņas bija bildes, un katra bilde deva tiešām lielu stāstu. Cilvēki arī, cik esmu runājis ar kolēģiem, kas tiešām ir industrijā 30, 40, 50 gadus, kas ir tiešām redzējuši to veco supermodeļu ēru, un cik tāds, jā, relaxed, vispār biznes bija, kā modās, kā viņi brauc un bildēja, un ka viņi netīšām nokavēja lidmašīnu, nekas, nu, bildēsim vienu dienu vēlāk, un šobrīd tas tiešām ir izveidots kā biznes, un ja man ir jāizvēlās, es daudz labprātāk būtu modela, kas pelna mazāk, un strādā, kā viņi strādāja 80. un 90. Izbaudot to visu kreativitāti, kad žurnāliem nebija jābildē obligāti speciāls drēbas, ko advertising, ko viņi bija pārdevuši reklāmām, un ja tur nebūtu tik daudz, tā nauda ielikt iekšā, un tas viss komerciālais. Ja tiešām tā būtu tā augstā trakā moda, kas lika visiem aizdomāties un pasapņot. Skaisti. Klausamies nākamā dziesma. Brother, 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 prepare one happy way for my love. With many lovely flowers and music, and music. Brother, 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 prepare one happy way for my Lord, with many lovely flowers and music, and music. Jesus Christ is my Lord, Jesus Christ is my friend, Jesus Christ is my Lord, Jesus Christ is my friend. Brother, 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 prepare one happy way for my Lord, with many lovely flowers and music, and music. Brother, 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 prepare one happy way for my Lord, with many lovely flowers and music, and music. Jesus Christ is my Lord, and music in, and music in. La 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 la. Brother, prepare one happy way for my Lord Savior Jesus. Brother, prepare one happy way. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Modes izdevumu Elle Vogue Marie Claire supermodele. Karlīna Caune.
Karlīna, bet nu, tā supermodeļa ir noteikti garām, varāk tik slaveni cilvēki tajā nozarē vairs tā kā nebūs, tagad viss strādā mazliet tā kā anonīmāk, nu, viņi vairs nebūvē tādas leģendas un, un neatīsta viņas kaut kur arī citās jomās, tā kā viņas pazīst. Tā kā tās veco laika supermodels, taču tur visi zināja, vai viņas aizgāja vienalga uz zirgu skriešanās sacensībām, mēs pirmo formu un visi viņam māja roka gribēja bildēties. Tagad tu, mīlīgi, varētu arī paiet pa jauniešu tev virsū un neklupt, vai ne? Jā, tieši tā. Kaut kas tas romantisks un skaisti beidzies no viens puses. Tas jau ir atkarīgs no tā, ko katrs individuāli, pēc kā viņš tiecās. Pēc kā kāds, tu tiecies? Pēc kāds kā tu tiecies? Izbauda? Pēc kā es tiecos? Jā. Es pat īsti nezinu, vai es varu atbildēt tieši uz tādu, uz šo jautājumu, tā tieši un konkrēti, pēc kā es tiecos. Pamēģinu. Es noteikti nevēlos, tā, ka es tiešām varu likt roku uz sirds un teikt, ka es tiešām nevēlos, kā saka, iet uz jebkuru un vienmēr tikt pamanītai. Un zināt, nu, lai cilvēks, man nepatīk tā ideja, ka es būtu ļoti atpazīstama. Un, jo man pietrūk noteikti tā mana privātuma. Bet no otras puses, ja tu visi pazītu, tu varētu izteikt savu viedokli, tu varētu paust kaut kādas idejas un visi viņās ieklausītos. Bet tur ir spēks arī iekšā. Nē, protams, bet mēs, jo savu viedokli mēs varam paust ikdienā jebkur, un mans viedoklis vienmēr ir parasti ļoti, ļoti stingrs un spēcīgs. Un... Par ko tev ir viedoklis tāds? Nu, stingrs, par ko tu iestājies? Par kādām vērtībām? Es iestājos par patiesām ģimenes vērtībām, kas nepārprotēt mani nenozīmē, kad es īstenībā nozīmē pilnīgi pretēji to, kas, man liekas, cilvēkiem nāk prātā dzirdot patiesas ģimenes vērtības. Es esmu ļoti par to, lai mums Latvijā beidzot būtu kopdzīves likums, lai mēs beigtu līdz citu cilvēku guļamistabās un norādītu viņiem, ko viņiem mīlēt un ko viņiem darīt un kā viņiem sevi izpaust un, tiksim tā, izkāpt no tās kastītes un skatīties vairāk uz visu lielākā bildē un varbūt... Ja mēs nesaprotam viens otru un kādam tas, nu, kādu tas nesaista, tas nenozīmē to, kad tikai tāpēc, ka mums tas nesaista, kad cilvēkiem, kas, kam tas stā, ka, kas, vai, kam tas ir saistošs, ka tas vai, tam vajadzētu būt aizliegtam. Un mums visiem vajadzētu, jā, ļaut katram būt individuālam un... mazāk bakstīt ar pirkstiem un vairāk ieklausīties. Tu tā vienkāršojot varētu teikt, ka nu, cilvēki vajadzētu ļaut precēties, ar ko viņi grib, apmēram tā tas būtu vienā teikumā. Jā. Nesen Rīgā bija arī kaut kāds vispasaules feministu kongress. Tu nepiedalījies noteikti, ne? Nē, nepiedalījos. Bet tās feministu štēles, tās tev interesē, tu tam ar piekrīti? Gan jā, gan nē. Man ir apusējis, man ir apusējis viedoklis par feministēm un par to visu kustību, kas man ir pats tā man uzstāja, par ko es sāku ļoti domāt, kopš brīža, kad es uzzināju, ka es gaidu meitu un kad man būs meita un tagad daudzinot meitu un iedomājoties, kā tas būs pēc pāris gadiem, kad viņi sāks skolas gaitas un kad viņi skolu pabeigs un sāks savu pati dzīvi ārpus mūsu mājām šobrīd, ir bailīgi. Un man liekas, bailīgi ir tas, ka mēs mācām jaunām meitenēm no mazotnes baidīties. Tā komunikācija, kas ir pret dēliem un pret meitām, ir tik krasi atšķirīga. Un mēs mācām dēliem būt skaļiem un parādīt, kur viņi iet un būt tiešām cīnīties pret ko viņi vēlās. Un ko mēs mācām meitenēm? Viņām ir obligāti jāmāk adīt. Maiturības stundās viņas slavējam par to, ka viņas ir bijušas klusas un rātnes un sēdējušas un neko neteikušas. Un mēs arī izveidojam šo sacensību. Konkurenci starp viņiem. Manuprāt, dēļ tā, ka jau no tiešām maza vecuma mēs lietojam frāzes, kā tu būsi skaistākā meitena klasē, tu biji viskaistākā, tu slavējot starp... Tikai starp, salīdzinot tikai starp citām meitenēm, mēs tā man liekas ir tāda, jā, grauds pārdomām katram varbūt tiešām
katram ir savas pārdomas par to, manējās ir šāds, un es teiksim, tādā ziņā es uzskatu, kad tam feminismam ir jāsākās no tā, kā mēs audzinām ne tikai savas meitas, bet kā mēs audzinām arī savus dēlus, kā mēs mācām mūsu mazajām meitenēm, kas izaugs par sievietēm un mātēm, kā mēs mācām viņām cienīt sevi un pacelt un solidarizēties ar pārējām meitenēm, un kā mēs mācām puišiem, kā vajadzētu attiekties pret meitenēm, un vai vispār vajadzētu, tā kā viņas, kā saka, puiši un meitenes, bet varbūt tiešām pārdomāt. Nu, labi, tev ir viedoklis, priekš jauna cilvēka, tev tiešām, kā tu pati teici, nu, tāds stiprs viedoklis, tas ir ļoti labi. Klaus, mēs nākamo dziesmu varam pārdomāt par to, ko tas domā par šo tēmu. And made a race through the dapple shadows. Light was pouring down upon the stepping stones. Felt like morning coming for his throne. I don't know why, but it looked like a tiger's driving sky. Well, half the world was pulling on his collars. His nights are in the day to the hours. Glow was coming down, coming down. I don't know why, but it felt like a tiger-striped sky. Well, tell me why I'm underneath the tiger-striped sky. Oh, tell me why underneath the tiger's bright sky. Tired of seeing adventures on a cafe wall. Think I'll take a turn from the known road. Think I'll write a tale of my own. I'm going southbound where the ocean's flirting with the coast. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Modes izdevumu Elle Vogue Marie Claire supermodele. Karlīna Cauna. Karlīna, tas ir dzirdies, ka tu kaut ko taisies tā kā darīt arī Latvijā aģentūru modeļu. Kas būs tev kaut kāds saimniecīgs darbību nodarboties, nevis tikai bildēties? Tas ir nopietna cilvēka padarīšana. Jā, mēs ar Gintu Lapiņu esam atvērus. Nē, Ginta Lapiņa. Nu, es tā droši vispēc, zinu, kā mazgais kāds padomās, ka Gints Lapiņš. Nē. Jo šajā locīmā ir vienādi. Esam Ginta Lapiņa. Ļoti labi. Esam atvērus jaunu modeļu aģentūru Latvijā. Saucas ASE Model Management. Vēl vēlreiz? ASE. ASE Model Management. ASE Model Management. Tieši tā. Tieši tā. Šī ideja mums radās apspriežot Unlikely Models Camp, kas ir Gintas veidotā modeļa nometne, apspriežot pirmo gadu un plānojot šīs vasaras izrietošo nometni. Un mēs sēdējām, mēs runājām par visu to, kas notiekās un cik forši ir un cik interesanti ir atgriežoties arī atpakaļ pie tiem jaunajiem talentīgajiem cilvēkiem, kas mums šeit Latvijā ir, kas var tiešām dot pasaules līmeņa kvalitāti, par to, ka mums vajadzētu izmantot to savu pozīciju modes industrijā, savas zināšanas, visu tam, ka mēs esam gājuši cauri un dot viņu tālāk tiešām tai nākamajai paaudzei. Jo savā laikā, kad es sāku, tieši man bija pirmais tāds
breakthrough sezona, un Ginta jau bija, kā saka, viņa jau bija zināma, viņa staigāja visos lielajos modes namu šovos, un mēs satikāmies, un viņa tiešām paņēma manē spārna, un tiešām apstāstīja visu, un izstāstīja, kur iet, ar ko runāt, kā darīties, ko teikt, ko neteikt. Un tā bija tiešām tāda, tā arī mūsu draudzība īstenībā aizsākās. Un ar to visu pieredzi, es tiešām viņu ļoti, ļoti, ļoti novērtēju to visu, kas, ko tas man sniedza. Un man liekas, ka tas būtu ļoti skumi nedalīties ar to tālāk. Bet notiek tātad vasaras nometnes mazajā modelēm Latvijā? Jā, tā ir nometne, kurā var pieteikties meitenes, ne tikai modeles, bet meitenes vecumā, ja es nemaldos, no 14 līdz 20, 21. Un, un meitenēm katru dienu ir dažādi fotošūti, mēs ar viņām runā dažādi speciālisti, gan no sporta, gan no uztura skatu punkta. Viņas strādājas ar dizaineriem, ar matu un make-up tīmu. Un viņām ir tāds neliels ieskats, kā tas ir, kad tavs darbs ir tajā pusē kamerai. Būtībā tas nu, minimālā programma viņām būs vienkārši smukāks bildes Instagramā, un maksimālā programma, kāda no viņām kļūst modeli? Tu tur visiem labi. Tieši tā. Nu, bet ja jūs tagad taisīsiet to savu aģentūru, tad tas jau nebūs vasaras nomads, tas būs tā, ka meitenes atnāk tiešām iemācās un todās strādāt kaut kur, nezinu, uz Milānu, Romu vai Parīzi. Jā, tieši tā. Nometne un aģentūra ir divi pilnībā atsevišķi pasākumi. Tad tā nometne bija iesākums tam tā kā ideja. Jā, un viņi arī turpināsies, un, bet tas ir nometne nav piesaistīta aģentūrai. Tieši dažādas lietas. Tieši tā. Un, jā, ar ko mēs aģentūrā nodarbojamies, ir mēs meklējam šīs jaunās meitenes potenciālos talantus. Mēs ieliekam no savas puses savus līdzekļus, lai viņas attīstītu. Par attīstīšanu es runāju, mums ir fantastiska sadarbība ar Arņa Ritinieku studiju, kur mūsu meitenes dodās uz speciālām uzturlekcijām, kur viņām tiešām iemāc un izstāsta, ko pareizi ēšana vispār nozīmē un cik svarīgi ir nesēdēt uz ābolu diētām un kā sastādīt viņām pašām pareizu diētu, kurā ir visas uzturvērtības grupas un lai viņas to var izdarīt nebojājot savu veselību. Meitenes arī dodas tur trenēties un treneris sastāda viņām fantastisku sporta programmu. Arī es savā brīvajā laikā Latvijā dodos pie viņiem trenēties un tiešām tur ir tāda fantastiska atmosfēra. Unrelated īstenībā. Bet jā, tā kā mēs no savas puses ieliekam ne tikai savu laiku un savu pieredzi, bet arī līdzekļus attīstot šīs meitenes, kurām mēs ticam, ir talents un potenciāls sasniegt. Varbūt visas nevar sasniegt, varbūt modas augstumas, bet kā jau mēs minējām, pirms tam tā industrija ir milzīga, brendu ir daudz un attiecīgi iespējas nopelnīt, viņi ir diezgan lielas. Nevienmēr visas meitenes nepelna vienādu, bet tas dod iespēju apceļot pasauli, vismaz uz pāris vasarām nopelnīt papildus kabatas naudu, iepazīties ar jauniem fantastiskiem cilvēkiem. Klausies, bet tad tavs piedāvājums ir, nu, vienkārši, man liekas, ārpus konkurences ar jebko citu šajā modeļa biznesā, jo, man liekas, ja visas tās mātes taču nenormāli nervozē, kur tā meita aizbrauks, kas ar viņu notiks, kur tā pasauli viņa ainesīs, bet ja jūs esat divas modeles, kuras ir pieredzējuši, kurām ir panākumi, kuras runā latviski, es domāju, tā uzticēšanās jums ir, nu, 102%. Viņas uzticēs jums tos bērnus. Tas mammas. Nu, mēs ļoti ceram, ka viņš mums uzticēs. Ja, ko tiem svešiem onkuļiem itāļi atdod bērns, būtu tā kā diezgan kreisas pasākums, bet reka divas meitenes ar godīgu skatienu, ko ne? Mēs arī ļoti, ļoti atklāti runājam ar vecākiem un ar meitenēm par to, ko tas nozīmē būt modelei. Un mūsuprāt, pats svarīgākais, kas bieži vien trūkst no šīs aģenta
aģenta puses, un tas nav tikai Latvijā, tas ir visā pasaulē. Ir tiešām tā atklātā komunikācija, kur mēs runājam un mēs stāstam tiešām, kā tas ir un kam ir jābūt. Diemžēl lielākā daļa aģenta ir šajā biznesā, lai nopelnītu. Nu, tas jau tā kā ok, nu, ja viņš kaut cik tiešām ir nopelnījis, tie cilvēki kaut kur aiziet neceļos, bet tu mēģini viens atrast nevar kaut kur, ne? Tas būtu sliktāk. Jā, bet diemžēl arī vēl aizvien ir stāsti. Es varu ne personīgi stāstu pasniegt, bet man ir draudzene Zviedrijā, ko es zinu no 17 gadu vecuma, un viskādreiz bijām vienā aģentūrā, gan Parīzē, gan Londonā. Un pāris gadus atpakaļ viņi pārtrauca modeles karjeru. Tieši apmēram 6 mēnešus pirms tam viņai piezvanīja viņas māca aģents un paziņoja, ka viņa vairāk nav šajā aģentūrā, ka viņa ir pārlikta citā aģentūrā. Un kas notikās tajā brīdī, bija, un viņa bija ļoti, ļoti laimīga šajā aģentūrā, ar kurā mēs bijām kopā, un viņai tiešām patika gan aģenti tur, gan darbi, ko viņa dabūja, viņa pelnīja diezgan labu naudu. Bet beigās, kas notikās, bija tas, kad mātas aģents saņēma prēmiju no šīs otras aģentūras, ka viņš izvilka viņu ārā un pārlika citu aģentūrā. Tā kā sporta zirga notirga vai tieši tā. Un beigās viņa palika bez karjeras, viņa aizgāja projām, un aģents saņem naudu. Šis ir tas, par ko es runāju, sakot, kad lielākā daļa ir industrijā, lai nopelnītu un fiksi nopelnītu. Un viņas, es nesaku, ka visi, un nu, ne viss ir balts un melns, un arī viss, kas palāks, un visticamāk, ka lielākā daļa ir, you know, viss ir palāks. Latvijas palāk, ja tu viņi. Tieši tā, nu, ir gan labs, gan slikts, un tur jācienkārši trīkojies pēc labākās sirdsapziņas. Ir pietiekami daudz stāsti par to, kur nav bijušas modeļu. Izvēles, kas ir izdarīts, nav bijušas mētiņa interesēs. Klā, bet nu, es domāju, tas ir diezgan sarežģīts biznesu. Kura skolotāja pateiks, ka tagad vāķīt skuķu baru, kuriem ir 14, kuriem ir tādi tarakāni galvā, ka tad nu, viņas taču vēlns ir ko var izdomāt. Ja noskaņojas mainās, viņas ir dumpīgas, viņas paši sevi nepazīst un nesaprot. Kā tik galā šādu vecu mētiņiem? Tas man liekas, ļoti grūts pedagoģisks izaicinājums. Nu, pajautā man pēc 6 mēnešiem vai gadu. Man tas ļoti interesē, to tiešām pajautāšu pēc kādu brīžu. Jo tas, man liekas, lielākais risks šajā pasākumā. Nē, tam es pilnībā piekrītu. Un es neliekšos, man ir rīti, kad es pamūstos. Un man tiešām ir bail, jo tā atbildība tiešām ir milzīga pret meitenēm un vecākiem. Un tad ir citreiz ir tāds, jā, konfidences jautājums manī iekšā, vai tiešām es izdarīšu to tiešām labāko izvēli priekš meitenes. Bet tajos brīžos es saprotu, es atceros savu laiku, kad es sāku, un mans māca aģents, kas vispār man ir radījis tādu priekšzīmi par labu mātes aģentu, kurš vienmēr ir bijis blakus, kuru var sazvanīt jebkurā diennakts laikā, un kurš arī savā laikā, kas saka, investēja mūsos un lidināja mūs tur uz aģentūrām, un tiešām bija blakus visos fashion weekos. Par to, ko mēs gājām cauri manos 16 gados, kad arī bija savi tarakāni un dumpošanās, un man ir 16, es taču zinu visu, un viss ir, es esmu liela meitene, vai ne? Attiecīgi, es atceros to komunikāciju, kāda bija starp mums, un kā jau es minēju, šajā biznesā tev ir jāizaug diezgan fiksi. Nav īsti vietas būt pusaudzim un dumpoties, jo tu iegriezi tikai pati sev. Uzreiz jābūt profesionāliem. Ir jābūt profesionāliem, tieši tā. Un kā jau es esmu minējusi pirms tam, citās intervijās, tā ir industrija, kur nu, viņa rīpo, un tas rītenis paliek aizvien ātrāk. Ja tu neesi 120%, ja tu neesi savā labākajā formā, pat ja tu nejūties,
tavā vietā atnāks cita meitene, kur būs priecīga un super laimīga būt tur, smaidīgi izdarīs darbu, komunicēs ar visiem pārējiem un klients būs vienkārši pavadījis fantastisku dienu, viņam ir fantastiskas bildes, viņš ir uzlādējies no tā pozitīvas, kas nācis no modeles un lecīgo jau aizmirs. Tieši tā. Nu ko, klausamies nākamā dziesma? Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Modes izdevumu Elle Vogue Marie Claire supermodele. Karlīna Caune. Karlīna, man tev viens jautājums. Nu, tagad ir viss tādi liberāli laiki un visi līdzīgi. Tu pateici vīrieši un sievietes vienlīdzīgi. Ko tu darīsi, ja atnāks pie tevis resna meitene? Liela resna meitene ar, nezinu, pumpainu degunu. Viņa teiks, es arī gribu būt modeli. Ko viņa tagad pateiktu? Kur viņa likt? Pateikt lietu mājās vai kaut ko mācīt? A, viņa liekas, ka viņa var. Es nezinu. Tu man atsēdināji. Tu tā var gadīties. Nē, protams, bet tā ir arī vēl viena lieta, par ko es esmu ļoti, ļoti daudz runājusi intervijās, it īpaši ārzemēs, par to, ka būt modelē viens ir būt kalsnai un garai, bet tad ir nākamais aspekts, ir tiešām šī ģenētiskā loterija. Un lai arī cik ļoti tu var mācīties un tev var būt, tu var fantastiski staigāt ar augstupēšu kurpēm un tev ir fantastiska personība un tiešām tu esi, nu, tik patīkams cilvēks būt apkārt. Ja trūks šī te super svarīgā punkta. Ja tā fotokamera tev nemīl, tu neko nerizdarīt. Tieši tā. Un tev pašā laikā varbūt ir ļoti daudz meitenes, kas ir fantastiski skaistas, bet trūks fotogēniskais. Fotogēniskais rākurs, diemžēl. Un tajā pašā laikā ir meitenes, kurām tā kā visas kastītes ir ček, un tāpatās viņām karjera nekad neaiziet. Un, jo ir vēl viens pēdējais aspekts, ir īstā vieta un īstais laiks. Un kad vai tu taisi tevi paveicies? Vai tevi, tieši tā. Tev gadījās īstais aģents, un tev aizgāja pareizot taciņu, bet varēja būt arī savādāk. Tieši tā. Nu, tad tur lielā mērā arī veiksme ir tajā visā iekšā. Jā, absolūti. Bet mēs varētu to resno meiteni likt vienkārši, lai viņa mācās grīmu vai mācās fotografēt vai liek gaismas. Viņa kaut ko tur darīt varētu. Nē, absolūti. Prom nav jādzen, vai ne? Absolūti. Atradā vietu resnē meitenē, nekādu vai ne, arī resnēm savu vietas pasaules. Galgalā dažiem patīk vienkārši apaļās un tuklās, ne jau kaulēnās un garās. Vai ne? Un starp citu, šobrīd arī industrija diezgan ļoti mainās, runājot, veiksim, par tiem skaistuma standartiem etaloniem. Jā, tieši tā. Ja tur sākot, es nezinu, liekas, ar 2000 gadiem, kad tiešām nāca modē, tas pārmērīgais tievums ir ļoti patīkam redzēt, ka tiešām modelis, tas nav, es ģeneralizēju, un tas nav tiešām visur, un tik labi vēl nav, bet kad jo vairāk un vairāk žurnāli izvēlas strādāt ar
normāla izmēra meitenēm, nevis pārāk tievām. Un es varu, kā piemēra, atkal varu minēt, teiksim, haunēm, kuriem ir īstenībā sava mērījuma skala, un attiecīgi viņi nestrādā ar meitenēm, kas ir pārāk tievas. Un Jā, pēc tam tas viss tā, kas labi izskatās. Tas viss tāds moderno, un jo svarīgākais, man liekas, pats svarīgākā lieta nav, ja mēs runājam par ikdienu un par dzīvi, nav jau svarīgi, cik centimetri tev ir gurnos apkārt. Svarīgi ir tas, ka tu esi veselīgi, ka tu sporto, ka tu jūties labi, ka tev ir... Nu, kā acis zim. Jā, kad tu skaties, un tur ir tā mazā gaismiņa, kas rāda, yes, check, viss up and running. Klau, kā tu iztēloji savas vecumdienas? Ko tu gribēji darīt vecumdienās? Un tā kā es viņas iztēlojos, laikam es to nevaru, man bišķiņ kaut un stāstīt. Droši. Neviens jau nav tev apkārt, nevien grib stāstīt. Es iztēloju savas vecumdienas? Es ceru, ka es vienkārši dzīvošu tā diezgan mīksta ar likumu un izbaudīšu līdz pēdējiem. Nu, ja tur apkārt ir suņi, mazbērni, vai tu, protams, baigā dāma un koriģē trīs paudzes jaunākas modeles, vai, nu, kā, ko tu dari vecumdienā? Tu uzbur ainīgi. Kur tu esi? Rīgā, Parīzē, Stokholmā? Es domāju, ka kaut kur ir silts, pludmalē ar aliņrokā. Šitā ir ļoti laba tāda programma priekš vecumdienā. Vai ne? Man patīk. Vai ne? Tur ir pie tā. Ko gaidīt. Pirmkārt, vajadzēs resursu, lai to pludmales gabalu atsist sev un nebūtu tur pārējiet. Aliņu vajag, lai kāds pieved, un tur jau skaties, nu vēl siltums. Tad ir, tam ir maz bērni, vai ne? Jā. Tu uz tiem vajadzētu tā kā paļauties bērniem, vai varbūt vēl nebūs maz bērniem, vai varētu arī paļauties. Bet ja tev būs tagad tā aģentūra Latvijā, tu būs biežāk tagad Latvijā? Jā, absolūti. Gan es, gan Ginta tiešām ņemam šo visu ļoti, ļoti nopietni. Un jebkurā brīvajā brīdī. Kāda šī uzņēma kapacitāte? Cik cilvēks jūs varat reizē paņemt tās meitenes? 10, 100? Šobrīd mums ir 10 meitenes. Mums nav noteikti nolikta kaut kāda maksimālā vai minimālā kapacitāte. Mēs, protams, nevēlamies paņemt pārāk daudz meitenes, jo mēs vēlamies strādāt uz kvalitāti, nevis kvantitāti. Attiecīgi, mēs sākam ar pirmajām meitenēm. Daļa no viņām ir tiešām vēl ļoti, ļoti jaunas, 14, 15, un viens no mūsu noteikumiem mēs meitenes nesūtam uz ārzemēm, līdz viņām nav vismaz 16. Un tas ir tikai tad ar noteikumu, ja viņām ir viss kārtība ar sekmēm un mācībām, jo kamēr vidusskola nav pabeigta, tas mēs uzsveram, ka tas ir meiteņu primārais darbs. Stulbas modos nenam nav vajadzīgs pareizi. Tieši tā. Lai mācās skolā. Ko tu uzskati par tādu lielāko problēmu, ko tādu pasauli atrašanāt, kur mēs daram nepareizi pasaulē? Nu, nezinu, kaut kā ir sāmiņa pāda okeānā. Kas tev liekas tādu rūpu, ko tu iestātos un gribētu salabot šajā pasaulē? Single use plastic use. Jā, vienreiz lietojamo plastmasas trauku izmantošana. Tas ir tāds ļoti sāpīgs temats man, un tad otrs ir par tiem dzīvniekiem un par tām zivīm, un cik ļoti mēs pieķēzam un sačakarējam viņu mājvietu, un domājot, ka mēs esam tur tā primārā suga, kas šeit uz pasaules dzīvo, un nu, tā kā cik neaptēsti un maziņi mēs patiesībā esam. Bet mēs ko tu esam darīt tiem dzīvniekiem un zivīm? Kāds ir tavs plāns? Kā mums uzvesties attiecībā uz šiem radījumiem? Es atkal griežos atpakaļ pie fakta par to, ka tas ir sākot ar to, kā mēs audzinam bērnus. Par to, vai tiešām tas plastmasas maisiņš tev ir vajadzīgs, vai mēs varam beidzot saprast to, ka mēs esam 7,5 biljonu cilvēku uz zemes, kad vairāk nav tā kā tas bija 100-200 gadus atpakaļ, un ir tendences mainījušās un dzīves ritms, un par to, ka varbūt ne mēs savam mūžam, bet savu bērnu mazbērnu mūžu pieķēzam un ļoti fiksi. Tad tev tā doma ir tālāk par to, ka nevajag nēsēt kažoktu, kaut ko tā vērienīgāk domās skatos. Es
Es pat nezinu, kā šito lai formulēt īri. Kā saka, es neuzskatu, ka visiem ir jākļūst par vegāniem, lai izglābtu pasauli, jo, nu, pirmām kārtām, es tam galīgi nepiekrītu. Es domāju, ka tad kategorisks skats, tā kā viens vai otrs, jebkurā jautājumā, nav īsti vienmēr atbilde. Tur ir jāmeklē kaut kāds vidusceļš, un saliekot lietas kopā. Attiecīgi, es tiešām ļoti spēcīgi ticu tam, ka ja mēs visi sāktu bišķiņ piedomāt, cik daudz atkritumus mēs ikdienā izražojam, vai tiešām ir tik grūti savā mugursomā ielikt to pārnēsājamo kafijas krūzi un izdzert savu svaigi spiesto sulu līdzņemšanai no kafejnīcas viņā, vai ņem to plastmasas glāzi ar to plastmasas vāciņu un to salmiņu un tikai padomāt, kur tas viss nonāk. Arī atgriežoties atpakaļ pie bērniem, tas vai mēs mācām dabas zinības stundās par to, kāda ir plastmasas ietekme uz okeāniem un uz mežiem, vai mēs rādām viņiem filmas, kā tagad bija Dominikānā Santo Domingo, kad izskaloja vienkārši plastmasas kaudzi un par to, kad arī mazās plastmasas partikulas ir paliek ūdenī un zivīs, ko mēs ēdam. Un tas, cik ļoti tā ķēde jau iet apkārt, mēs jau nekur no viņas neizbēgam. Un, nemžēl, nē. no tiem kokteļu sāmiņiem mēs varētu ļoti viegli tik galā. Nu, vienkārši neņemam viņus. Tur tiešām nekas dzīvē no tā nemainīsies, un viņi ļoti daudz sarežot. Bet, iznāk, tavi bērni ēdīs to saldību no tā līdzpaņemtā termosiņa. Nu, taču nevarēs to foliju riņķi. Iesim, ņemsim svaramo saldējumu, ne? Liksim savā bļodiņā. Nu, ja tāda būtu iespēja, absolūti, jā. Tad pie tā ir jāpiedomā. Katrā solī mēs katrs mazliet padomājot uzlabot to planētu. Tas pats ir arī ar plastmasas ūdens pudelēm. Protams, ir viegli teikt, mums Zviedrijā ūdens ir dzerams no jebkura krāna un jebkurā restorānā tu vari kofišopā, tu vari ieiet un piepildīt savu pudeli, neko nepērkot un doties tālāk. Un tiešām Zviedrijā viss staigā ar tām savām metāla vai stikla ūdens. Nu, vairāk kādu lietojumu pudelēm. Jā, tieši tā. Es nedzīvoju Rīgā, varbūt es runāju pilnīgi saplamības, bet tas viss nav tik pieejams. Nu, nekas. Tagad to mums to izstāstīja. Vēl kāds par to padomās. Tieši tā. Lēnā garā tā pasaules labāk. Nu, lēnā garā tieši tā uz nākamo simtgadu. Būs labāk. Mums ir kur augt un no kā iespēdoties. Klavi, es vienmēr redzījumā beigās visiem jautāju vienu to pašu. Novēlējums latviešu tautai. Kāds ir tavs novēlējums? Mans novēlējums latviešu tautai ir pastāvēt par to, ko viņi vēlās. Nevis domāt, ka viņi nevar vai ko tad es, bet tiešām pamosties no rīta, paskaties spogulī un pat Jāni, tu esi super. Un, Ieva, tu izdari tieši to pašu un mīliet sevi, mīliet tos cilvēkus sev apkārt un ticēt sev. Paldies. Un viss būs labi. Un lai tev izdodas. Paldies, liels. Esi man tā, es jūtu man, cik ļoti to vajag tev. Tā, lai es tieku labi paliek, jo ilgāk, jo labāk. Tā kā uznāk un pāriet, tik apri un lēni bez galāk.